Re, viss ēters ir te! Konstantinopoli, Recento, Liliums un Geizers. Tie ir četri valsts policijas zirgi, kas ikdienā dodas patruļās un bieži vien ir vērojami dažādos masu pasākumos visā Latvijas teritorijā. Jātnieku policija izveidot 2000. Gadā. Dienestam derīgie zirgi tiek izvēlēti ņemot vērā to raksturu īpašības. Mēs izvēlamies zirgus vecuma no 4 līdz 7 gadiem, obligāti puiši, kastrāts vai ērzelis. Protams, zirgam viena no galvenām īpašībām ir nervu sistēma. Zirgam jābūt stabilam, līdzsvarotam. Galvenais regulāri darboties ar zirgu un socializēt. Tātad vest uz sabiedriskam vietam un visu laiku zirgam jābūt apmācības procesam. Tas nav tā, ka cilvēkam iemaca abeci, cilvēks maklās zirgam visu laiku jāatkārto. Policijas hipologa stāsta, darbs ikdienā ir gana daudz. Brīžos, kad nav jādodas pildīt dienestu pienākumi, zirgi tiek trenēti. Nereti policijas zirgi tiek iesaistīti, piemēram, pazudušu bērnu meklēšanā. Sēžot zirga mugurā, mums, protams, ir ļoti laba redzamība. Stāvot uz zemes, mans redzesloks ir stipri mazāks nekā sēžot zirga mugurā. Jo sēžot zirga mugurā, mēs atrodamies aptuveni 3,5-4 metru augstuma. Zirga nāk tālāk arī cilvēka aizturēšanā vai pūļu izklīdināšanā. Ja nepieciešams, zirgs var cilvēku piespiest pie sienas, vai arī divi zirgi ļaundari mācējas iespiest sev pa vidu. Mēs zirgiem dodam neredzamas komandas, skatoties uz mums, nevar redzēt, ko mēs darām, jo tā ir ķermeņu valoda. Tas ir tas, ko mēs strādājam mājas. Mēs sēžam mierīgi zirga mugura, bet zirgs mums dara kaut kādas nesaprotamas priekš nepieredzējušas acs darbības. Neviens no šiem zirgiem nekoš un apzināti cilvēkam nespers, un mēs arī nevaram likt, iekost vai iespert. Bet toties virzīties virsu, ja cilvēks nepaspēs paiet maliņa, tad zirgs, protams, var uzkapt uz kājas, un zirgs var aptuveni 600 kg, un viņam nāks ir ar pakavu, un tas ir sāpīgi. Zirgi tiek apmācīti darbam arī tādās situācijās, kad tiek pielietot šaujamieroči un dūmu sveces. Mums divi zirgi ir piedalījušies pat pakaļ dzīšana pakaļ mašīnai un bija veiksmīgi mašīnu apturējuši, tā kā zirgs ir ātras dzīvnieks. Sandi Apškalna jātnieku policijai pievienojusies pavisam nesen. Viņa savu darbu sauc par hobiju un dzīvesveidu. Man personīgi ļoti patīk un strādāt man ir tas prieks un gods ar jauno savu kolēģi, vārdā Geizers. Mēs abi esam hipoloģijā, tā teikt, jauniņiem. Tā kā intensīvi trenējamies, darbojamies, lai turpmāk pēc mēneša vai diviem spētu iziet jau uz kādu patruļu, varbūt uz arī kādu pasākumu. Vecākiem policijas zirgam ir 25 gadi, jaunākiem 5. Ievērojamais vecums nebūtu nenozīmē, ka zirgs tiks sūtīts pensijā. Mums ir zaļais zirgs, un tā mēs saucam zirgu, kurš tikko stājies dienestē. Tad viņi iet pāri ar veco. Un vecais dalas ar pieredzi un ar pieredzējušu zirgu, jaunzirgs jūtas drošāk un mācas no viņa. Brīdī, kad zirgam jādodas pensijā, hipologi katru gadījumu izvērtē individuāli. Piemēram, Recento savā 25 gadu vecumā joprojām ir ļoti noderīgs dienesta pienākumu veikšanai. Ja tomēr pienāk brīdis, kad zirgam jābeidz dienesta gaitas, tad tam vienmēr tiek atrastas jaukas mājvietas, kur mierīgi pavadīt vecumdienas. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.